Iepriekšējais sezons tikko ir beidzies. Nav beidzies, mēs turpinām. Un tagad mēs vienkārši pamazām ejam iekšā. Un tas kapnītes mums liet tā kā uzlējot tiešām. Kā tur bija? Zemāk par domām. Domas ir galvā vai kur vai ne? Un zemāk par acīm. Un zemāk par vārdiem. Vārdi ir mēlē, mutē, vai ne? Un dziļāk par elpu, kas ir kaklā. Acis, es domāju, ka droši var tagad brīvi laist acis, vai acis gribas aizvērties, vai ne? Kā tur gribas. Un vēl dziļāk uzmanība pati aiziet. Parasti aizgāja tur, kur bija, bet tagad mēs vienkārši varam iedomāties, kā tā mums aiziet vēl dziļāk. Piemēram, sirdī. Arī līdz ar katru ieelpu vai kā labāk jūsu ķermenim patīk. Vienkārši aiziet tur. Mēs zinām, ka tur dzīvi sirdī, tur ir tas punkts, tā vieta, kur ir tā dievišķa klātbūtne un īstais es, īstā personība. Līdz galam nav, varbūt jāskaidro, jāpaskaidro tagad, kas tas ir. Mēs tur varam iedziļināties. Un arī to kaut kā apzināties un varbūt iztēloties iekšēji skatiem priekšā. Vai arī sajūst to kaut kādā veidā. Bet interesanti, ka arī tur ir iespēja vēl līdz ar katru izelpu iet dziļāk. Un ja acis tur redz kaut ko, iekšējais acis, iekšējais skatījā, arī tur varbūt vienkārši tālāk vai dziļāk vai plašāk. Bet noteikti tas jau ir cits stāvoklis, kas arī ir ļoti labs un kontrole var vienkārši palīdzēt. Taču, kad mēs ejam pa kāpnēm, mēs kontrolējam pakāpienus, kontrolējam savus soļus, tas ir labi, tas ir normāli. Bet tomēr ejam tajā dziļumā un tur, kur mums jāiet. Un arī tagad, līdz ar katru ielpu un izelpu, vai arī kaut kā savādākā ritmā, lai kontrole palīdz, lai uzmanība ir klāt, mēs vienkārši apgūstam jaunu līmeni. Un tas ir labi. Tas ir labi. Kas ir tas jauns līmenis? Bet līdz ar katru ieelpu izelpu vienkārši ejam tur jaunajā telpā. Bet kas ir tas līmenis? Tas līmenis ir sajūtās. Un arī varbūt kaut kādās domās. Ļausim uzmanībai brīvi iet. Protams, kontroles aizsardzībā un brīvi. Kā tas ir? Gan aizsardzība, gan brīvi vienlaikus. Tieši tā. Tas ir tā kā apzināti, piemēram, peldēt laivā. Airēt klusa upe, varbūt cits ūdens. Mēs visu jūtam, visu kontrolējam, bet kustība notiek. Tikai interesanti, kā tajā brīdī jūtās rokas vai viss ķermenis, nesteidzoties.
un arī kaut kur pa šo plūsmu uz to vietu, kur ir vēl interesantāk, kur ir vēl savādāk, kustamies, ejam, peldam, jūtam un tuvojamies, tuvojamies, vienkārši tuvojamies tai vietai, kur ir. Tur ir kaut kas interesants. Noteikti tur ir kaut kas tāds, kas agrāk nav bijis šeit pat uzmanības centrā. Mēs tikai zinām, ka tas notiek katram atsevišķam vārdam. Varbūt ir sava enerģija un iedarbība. Un arī tam spēkam, ko nes vārdi, arī ir nomierinošo pozitīvu iedarbību. Vienkārši ejam tur. Tur. Dzīļī. Ķermenis var atļauties. Var atļauties. Tālāk. Kas ir tajos dziļumos? Noteikti tur ir tas, ko mēs meklējām. Tas sauc par resursiem. Mēs zinām, ka ir kaut kādas enerģijas vai vietas iekšā, kur līdz šim nav būtis. Nepaspējam vēl tur aiziet un paskatīt. Jo tas nav fiziskajā pasaulē, tas ir mazliet tā kā smadzeņu līmenī. Un mēs būtam tagad, kad mēs jau esam iekšā tur, varbūt iekšā tur mēs varam atļauties uztvērt to, līdz šim nezinām. Mūsu uzmanība ir brīvāka. Tāpēc, ka galvenā, centrālā uzmanība ir tur iekšā. Un visa pārējā uzmanība, kas uztver ārējo pasauli, perifēra uzmanība, tā mums ir noskaņota tagad, lai meklētu to, kas ir tas labākais. Tas ir interesanti. Tas ir labi. Ļausim sev. Varbūt arī tas ir universāli. Tāpēc kā mēs zinām, kas notiek. Vai reizēm nenotiek nekas, kas varētu būt. Mierīgi. Tagad varbūt arvien mazāka nozīme būs maniem vārdiem, bet lielāka tam, kas nāk jūsos. Bet varbūt arī kopā, lai tie vārdi nes spēku, enerģiju. Varbūt jā, kad acis ir ciet, tas labi.
Arī pasaulē dzīvo savu dzīvi, bet mēs esam šeit. Nebija tik viegli sasniegt, bet tagad tur mēs esam. Var interesanti nārtēt, pakāpeniski domāt. Ko nozīmē pakāpeniski domāt? Tas ir labi. Turpinām baudīt savu elpu, mierīgu un ritmisku. Pamazām atvērās tas, kam bija jābūt. Vienkārši ļausim ķermenim uztvērt jaunu. Vai tā ir enerģija, vai tā ir doma, vai tā ir tikai nojauta, kā kaut kas vēl priekšā. Galvenais to iedomāties un sajust un saprast. Jā, te tagad notiek, vai tas jau tas ļaujam tam būt. Kad pirms kada laika man piedāvāja ļauj ķermenim un iekšējai apziņai un iekšējai uzmanībai, ļauj pieņemt to jau. Un tad vispirms bija tā kā, lai tas atvērās, parādās. Reizem ir tikai nojauta, bet principā galvenais atļauties. Tur ir droši tajā līmenī, kur mēs šobrīd esam. Mēs varam tur būt, cik gribam. Un varam mēģināt arī šajā dziļumā vēl atrast iespēju iet vēl dziļāk. Kas tā ir par dimensiju? Varbūt nav īstā, bet noteikti interesanta. Vai prāts saprot katru vārdu, varbūt var tikai apzināties, kā vārdi ir, un enerģijas ir, un viss ir, kam ir jābūt. Tā pakāpeniski un vienkārši. Dažreiz saka skanēt mūzika. Daži saka, jā, es to arī netik dzirdu, cik apzinos, vai arī varu nojaust, ka tur kaut kas. Tu varbūt vēl kaut kas. Piemēram, smaržas. Vai arī vēl spēks. Es apzinos spēku. Apkārt. To, kas caurstrāvo visu pasauli. Lai kā viņu sauc, enerģija vai svētais gars, vai kaut kā savādāk ķīniski. Tā ir tā. Te kaut kas slīd garām, tur iekšā sava dzīve, bet beidzot ir sajūta, ka lūk, šī enerģija klāta. To esi klāta, jo viņa jau sen ir pastāv un gaida, kamēr tev ir iespēja tai pieslēgties. Tā arī darījām. Tā enerģija, kuras ir daudz. Katra ķermeņa molekula var tagad sākt tiešām atļauties tai tā kā pieslēgt. Vai visu uzreiz, vai kaut kas savādāk. Tagad arī mēs varam tam spēkam pieslēgties un pamazām tas spēks sāks mūsos kaut kā attīstīties. Mēs par to varam pat aizmirst un nedomāt, bet tas gan notiks. Tas ir brīnišķīgi.
Mēs varam par to tagad tā kā domāt, vai varam arī pat aizmirst, bet tas notiek tikai reizēm. Mēs varam atļauties šo lietu, atcerēties šo saikni ar saviem dziļumiem, tur, kur iekšā dievišķā klātbūtnē. Un tas ir brīnišķīgi. Var vienkārši baudīt šo sajūtu. Ļausim savam ķermenim to. Es kādu laiku klusēšu, lai jūsu uzmanība vēl labāk varētu aiziet dziļi tur pie īstā es un dziļāk tālāk. Mazliet klusēšu, un jūs to baudīsiet, bet pēc tam jūsu ķermenis pats zinās, kas jādara. Mēs zinām, ka ķermenis labprāt ņem no jebkura vingrinājuma procedūras vai kā to labāko. Ķermenis to labi uztver un iegaumē ieraksta savos ierakstos. Paņem savā krātuvē. Ķermenis to paņems un tad būs īstais laiks, īstā sajūta. Pats atgriezīsies tajā parastajā mūsu nomodas stāvoklī. Bet tagad vēl mazliet to baudīsim. Kad es klusēšu, jums būs vieglāk koncentrēties iekšā pirms ķermenis atgriezīsies nomodā. Un tad es apklusu.